Re! Viss ēters ir te! Viena sabiedriskā transporta brauciena biļetes cena nav līdzvērtīga pat tā pašizmaksai. Šodien, atskatoties uz pagājušo gadu, atzina uzņēmumā Rīgas satiksme. Pērn apgrozījums bijis ievērojami mazāks un augot degvielas cenām būs nepieciešams lielākas dotācijas. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Viena brauciena cena ar sabiedrisko transportu Rīgā maksā 1,15 eiro, un tā ir viena no augstākajām maksām par braucienu ar sabiedrisko transportu Latvijā. Tomēr Rīgas satiksmē teica, ka bez dotācijām nebūtu pat pa nulēm. Lai nosektu viena brauciena pašizmaksu atkarībā no transporta, vajadzētu maksāt ap 2,50 eiro. Un arī šī summa ir aprēķināta pirms straujā degvielas cenu kāpuma. Es nevaru noliegt, ka par to ir jādomā. Pasažieri, kas šobrīd maksā par vienu braucienu, viņš nesamaksā, nenosēc pilnu, pat pilnu savu braucienu izmaksu. Ja. Tātad pamatā par katru pasažieru pašvaldību piemaksā vismaz pusi. Bet biļetes cenu nenosaka Rīgas satiksme. To dara pasūtītājs, proti Rīgas dome. Un domē jau ziņots par pašizmaksas kāpumu. Ja mēs gribam saglabāt pakalpojumu apjomu tādā pašā apmērā, ja izmaksas pieaug, tad, protams, Rīgas pašvaldība no savas puses skatīsies, cik daudz mēs varam arī dotēt uzņēmumu, lai šo pakalpojumu nodrošinātu. Atskatoties uz pagājušo gadu, Rīgas satiksmes apgrozījums krities par 7,1%, tomēr peļņa palielinājusies. 2020. Gadā uzņēmuma peļņa bija ap 1 miljonu eiro, bet pērn ap 3 miljoniem eiro. Skaņ jau ļoti skaisti, bet īstenībā pie apgrozījuma 167 miljoni, 3 miljoni peļņa laikam ir ļoti tāds saprātīgs apjoms. Galvenais iemesls 3 miljonu lielajai peļņai bijis tas, ka beidzot izdevies pārņemt elektronisko norēķinu sistēmu savā pāraudzībā. Iepriekš tās uzturēšana izmaksājusi ap 20 miljonu eiro, tagad aptuveni 9. Jau esot nolemts, ka peļņa tikšot izmantota infrastruktūras uzlabošanai. Pašlaik zemās grīdas tramvai var kursēt tikai pa divām tramvai līnijām – 1. Un 11. Maršrutā. Darbi sākti, lai zemās grīdas tramvai varētu kursēt arī 5. Un 9. Līnijā. Bet lai to panāktu, ar 3 miljoniem eiro būs par maz. Līniju pārbūvēja nepieciešami 45 miljoni eiro. Tam vajadzētu notikt orientējoši 24. Gadā vajadzētu par šīm līnijām sākt kursēt jau jaunajiem tramvajiem. Pēdējo divu gadu laikā nav optimizēti tikai maršruti vai veids, kā iegādāties biļeti. Ieviesta jauna norēķinu sistēma. Pasažieri var reģistrēt braucienu ar telefonu, izmantojot šādus kodus. Pašlaik esot ap 80 tūkstoši aktīvu šīs sistēmas izmantotāju. Bet pēdējo divu gadu laikā uzņēmums pārtrauc darba attiecības ar aptuveni 400 darbiniekiem. Jā, Covid ir palīdzējis, tik galā arī ar atsevišķām šādiem efektivitātes jautājumiem, bet darbinieku skaits ir samazinājies gan objektīvi, gan arī plānveidīgi. Pašlaik uzņēmumā strādā 3600 darbinieku, taču speciālistu tik un tā pietrūkstot. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.